ihan neuraattista lahjaa. Mēs redzam, šodien dalībnieku sastāvs ir ļoti, ļoti interesants, jo ir daudz dažādu braucēju no Krievijas, Igaunijas, Baltkrievijas, pat no Kazahstānas ir atbraukuši. Un nebūtu nav tā, ka mēs arī visus šos te sportis apbraucam un esam ieņemam pirmās 5 vietas. Tā kā tas arī ir zināms rādītājs patreiz kādā sportiskā formā mūsu jaunie puikas ir. Un tie, kas ir atbraukuši uz šo pasākumu, tiem bija vienreizēja iespēja, kā teikt, pārliecināties par to, kādā kondīcijā patreiz šie sportisti ir. Šīs dienas sazinzības vērtējums kā ļoti labas. No kādiem aspektiem mēs skatāmies? No sportiskā viedokļa prieks par 8-5 klasi, kurā Rainers parādīja ļoti labu sniegumu un parādīja, kad ir konkurētspējīgs ar visiem Eiropas, Austrum Eiropas puses braucējiem. Izcīnot trešo vietu šodien, tāpēc arī 65 klasē, nu pati brauciens beidzies un Kristiāns Freimans ir atkal izcīnījis otro vietu. Jā, nu trase līdzīgi jau kā arī pagājušo gadu arī visa sacensību vadība, kas ir atbraukusi no Krievijas, no Lietuvas, ļoti labs atsauksmes par šo vietu, ļoti labi sakārtota infrastruktūra. Tanī ziņā viss ir ļoti, ļoti jauki. Nu, protams, gribētos redzēt kuplāku dalībnieku skaitu 8-5 klasē. 19 dalībnieku, nu tomēr ir par mazu un kā jau es arī pagājušajā gadā biju minējis, tomēr Eiropai vajadzētu to politiku veidot nedaudz savādāk un gudrāk, lai nebūtu tā, kad vienkārši sportistu kaut kādas grupas un valstis principiāli nebrauc uz kaut kādām vietām. Kaut arī par to pašu Krieviju, kur it kā pasākums notiek, bet mūsu sportisti vienkārši nebrauc, jo tas pasākums atrodas ļoti, ļoti tālu un nav sasniedzams mums. Ja? Tā kā, nu, es ceru, ka nākamgad iespējams kaut kas mainīsies, kaut kāds kalendārā tiks pamainīts citas vietas, bet, nu, protams, mēs Austruma Eiropā esam ļoti labā vietā, Latvija atrodas pa vidu starp Igauniju un Lietuvu, tā kā un šai vietai arī nav nevainas un viss ir kārtībā. Un es domāju, ka tā trase arī ir vairāk tāda, kā tieši bērniem tendēt trasīt, varbūt ne visiem pieaugušajiem patīk, bet tieši 8-5 klasēs nu, nav dzirdēts tā, ka kādam šī vieta nu, liktos slikta vai kā savādāk nepieņemama. Nu, par dalībniekiem ir tā, droši vien daudzi varbūt nobīstās no tā nosaukuma Eiropas čempionāts, bet nu, ir tā, ka Eiropas čempionāts bērniem dalās zonās un mēs atrodamies Austrum Eiropas zonā, kur piedalās tie paši mūsu Baltijas braucēji pārsvarā, tāpat Krievi un Baltkrievi, Ukraiņi, un nebūtu jau nav tā, ka šis ir kaut kas nesasniedzams kosmos bērniem, nu tāpat tā šeit ir ļoti daudz bērniņi, kuri brauc varbūt pirmo gadu tikai piedalās, un tāpēc es domāju arī ikvienam būtu iespēja šeit pamēģināt savus spēkus un nevajadzētu nobaidīties no tā nosaukuma, ka tas ir Eiropas čempionāts. Par līdzjutējiem, nu, ko tur lai daudz saka, nu, motocross ir katru nedēļas nogali un protams, ir ļoti, ļoti grūti un ir ļoti stipri jāpiedomā pie tā, kā organizatoram šo pasākumu reklamēt, kā piesaistīt, jo kā es saku, motocross ir ļoti, ļoti daudz un motocross ir ļoti daudz jau ir atēdušies, kad vienkāršiem vārdiem sakot, un tāpēc kāda ir tā zelta recepta, kā piesaistīt, tas nav zināms. Pastīsimies, kā Rīgā. Rīgā būs nākamnedēļa motokras, un varbūt Rīgā būs ļoti daudz skatītāji, kas zina. Telpē šeit 27. jūlijā norisināsies viens no Latvijas kausa posmiem, un tas būs piektais kausa posms un es domāju, ka šeit būs ļoti daudz dalībnieku. Kausa posms ķegumā pulcēja vairāk kā 220 dalībnieks. Tas ir diezgan ievērojams skaits. Ir ļoti sīvas cīņas, kā mēs redzam. Diemžēl arī vairāk sportisti
ir satraumējušies un tā kā ir ļoti sīvas cīņas arī kausa komandu ieskaitē gaidāms, jo nemitīgi notiek kādas izmaiņas, tāpatās arī interesanti arī skatīties, kā komandas cīnās un piesaista dažādas leģionārs no citām valstīm. Tā kā es ceru, ka arī stelpē būs ļoti labs dalībnieks sastāvs uz Latvijas kausa posmu. Un kad būs arī labāki laikapstākļi, jo šeit ir lieliski iespēja atpūsties visai ģimenei, ir iespēja nopeldēties, ir iespēja vienkārši atpūsties, ir ļoti labs parks izveidots. Tā kā jā, nu, sezona vēl ir gara, vēl ir ļoti daudz sacensības priekšā un novēlu visiem sportistiem saglabāt vēsu prātu. Un ar mierīgu galvu turpināt dalību sacensībās, jo septembra beigās mums ir ļoti liels pasākums Ķegumā, nācija motocross, un tādēļ ir jāpataupa visi spēki vēl šim lielajam notikumam.